kristians, literatūras kars. Ar mākslu un garšām ceļu tas klāj, uz čīvja gleznas, kaut vēseles krāsa. Virtuvē māksla, kur laime mīt mājās. Sirsiņu sagriežam sikas! Kremlīte! Sirsiņu smiegli griežās! Apvinājot sirstības mildiņus. Nu, es teicu veicināti nedēļu pēc valsts svētkiem, nedēļu pēc visiem svētkiem, beidzot oficiāli varam sākt svinēt Ziemassvētku gaidīšanu, beidzot ir Latvijā sniegs. Latvijā ir sniegs, visi Latvija ir apstājusies, Rīgas satiksme apstājusies, bija vilciens apstājies, uz autoceļiem noteikti sazina kas, tā kā Pētersons pagājušo reizi teica, ka visiem ir forši, visi ir labi Latvijas svētkos, mēs esam tā vienot un to pacilāt un priecīgi, un tad atliek palasīt ziņu statistiku un vēl kaut ko tādu, tieši šajā nedēļā tas arī izdarīts, un oj, nē, dodiet atpakaļ tos svētkus, tad bija labāk. Čau, Pēterson! Nu, čau, Eglīts! Čau, skatos, tu esi kaut kur nomainījis lokāciju, tu esi kaut kādā kosmos kuģī, ja, kur te esi... Jā, es esmu, tu jau ļoti labi zini, tā mākslīgais intelekts tagad dod tādas iespējas, ka tu sēdi savā mājas studijā un tu uzspied, un tev nomainās viss, saproties, un tu tā kā tev pat ne tikai nomainās, tas tev arī priekšplāns nomainās un sāni nomainās, un tu esi tādā trīs dimensija. Nu jā, bet ja tā pilnīgi godīga veselības uzlabošanas nolūkos, jeb kādreiz sūtīja zingā cilvēkus uz šitām pansijām, ne pansijām, jā, vo. Tā man, es arī esmu atsūtīts uz tādu sanatoriju, ar jūrniecības ievīrzi nedaudz, un jā, kā saka, pieskat mūsu šo 8 jahtu tālā zemē nodokļu paradīzē. Kā tev nedēļa? Atskaito to, ka tu visu nedēļu gāji sanatoriju. Es biju reāli visu nedēļu nogulēju gultā. Es tev tieši godīgi, kā es izslēdzu kameru un mikrofonu, tu pats redzēji, kā mums tām medijānām gāja, tur trāki, es vienkārši, nu, tādu klepu, es nekad, man liekas, dzīvē, nevis es visu savus iekšus izklepojas. Mūsu šov 8 fani ir prasījuši jautājumu, vai TV4 versija ir tā pati versija, kas YouTube, nu, tagad atbildi pie mūsu. Jā, ja nu vienīgi tur, piemēram, tā bēdīga slavenā versija ar to cīņas klubu slaveno Katrīgu, tās bija abas vienādas, bet TV versijā mēs reizēm kaut kādas saldējumus uzliekam virsū, nu, tam, ko nevar rādīt. Es nezinu, ko tagad nevar rādīt. Projekts video šodien būs, piemēram, ne? Paanalizēsim. Kā tur ir tagad, tur to ornamentu uz viņam uz pieres, to var rādīt televīzijā vai ne, vai kā tas tur ir? Tas ir tu zini? Vienkārši parasts uguns krusts, ko tu tur baigi. Ā, nu tad jā, tad. Pats sakot, ja televīzijā. Tev Lijāna Langa nesapratīs, ja tu neparādīsi. Ā, nu tas, protams, jā. Bet, ja televīzijai vajag, viņi tur kaut ko uzliek virsū vai aizcenzē visās kaut kāds alkohols vai kā. Nu, bet, principā, 99,99% ir viena un tā pati versija nav tā, ka ir atsevišķi režisora versija un atsevišķi TV cenzētā. Nē, tā nav. Un es vispār skatos, ka mums vēl daudz dažādu komentāri ir sakrituši, tikai, nu jā, tikai, nu varbūt paņemt cauri, ne? Nu, mazliet tik pēc, jā, visiem jau, nu nē, reku, šis ir aizkavējies, bet šis man ļoti patīk, kā Anita Zvaigzne saka, nepatīkams šovs zems intelekts, uzpirk to mediju stilā. Redz, ko mēs esam uzpirktie mediju stilā, mēs esam uzpirktais medijas. Anita, varbūt ieraksti šajā komentārā lejā, kādas medijas tu esi uzpirkusi, un, un varbūt mēs arī varam tajā iekļauties kaut kādā veidā. Ko tu abonē? Ko tu pasūti uz mājām? Tālis Kalpiņš raksta, jūsu humors mani vismaz pozitīvi uzlādē pēc smagas nedēļas. Jūs ir bomba. Atzidaus, viņa teikt, Eglītīm ar rokā caurums, mēlēs punkts. Nē, mēlēs caurums un punkts, sinerģija. Ko?
Tu zināji, ko? Es ar sākumā domāju, ko. Wow! Bet tas notika. Ko tu? Tas bija tavs trūsis, kas tev tur dzīvo mājās? Viss kārtībā. Tas bija mans kaķēns jaukais labais. Viņš principā uzkāpja uz ekrānu un tā nāfīk to kameru. Jā, to... tieši tā. Tieši tā. Jā, nu pat man pielic, jā, mēlēs saurums bija, ka es pagājušies rādi. Jā, reku ir mēlēs saurums, reku ir mēlēs saurums. Jā, jā, jā. Un tas mēlēs saurums ir tieši no šitā čalīša, jā. Un viņš tagad danso un apkārt. Solonīta raksta, kas notiks pēc pusgada ar jūsu retoriku? Un tālāk, tu man paskaidro to domīgs emoji. Hanks filmus kamera rullē. Oh. Jā, nu šis ir ļoti savāds. Šis ir ļoti aizsēt savāds komentārs. Un tad. mums šad un tad šādi pienāk, un tie, es teiktu, tiek uztvērti viss nopietnāk, jo mēs saprotam, ka jūs esat ietvēruši tajos kādu no, nu, kādu vēstījumu, ka mums tas ir jāatšifrē. Ja mēs to tieši tā, mēs neatšifrējam, tad mēs neesam neintelektuāļi. Neintelektuāļi, mēs vispār nekas neesam. Savukārt, kāds Kīra 250305 ir uzrakstījis super smiesmējās pēc komentāra izcelšanas raidījumā pilnīgi sajūtos kā zvaigzne. Nu, lūk, nu, ko mēs varam teikt, mēs tevi izcēlām vēlreiz, lai tu vēlreiz izjustos kā zvaigzne, un vēl šitāds pāris reizes, un kas zin, varēs jau iet domburā. Vai ne? Varēs jau visi būt zvaigžas. Varēs jau savu zvaigžu šovu taisīt. Un reku, Andris Jansons mums atkal katru reizi paskaidro, kas ir ugunskrusts un kas ir svastika firecross un thundercross un daudzām pasaules tautām no senseniem laikiem tā tālāk un tā tālāk. Visu tis un tāds jautājums. Vai tiešām 21. Gadsimtā vēl ir kāds, kas tajā saskata tikai ādie karaspēka simboli? Klāvā, Andri, man liekas, ka tikai pēc tā čaļa šajā te saskata tikai to simboliku, lai arī kā daži īpaķi centos izcelt, kas tas tāds ir kaut kas cits, un tur atkal viss tavs piesauktais farcross to firecross, thundercross un svastikas, un kas tikai ne. Man liekas, tur tikai vienīgi redz tā čaļa. Tas asociējas tikai vienīgi ar to atrakst ādī karaspēktu. Starp citu, es tagad tā nevaru atcerēties ātrumā, bet man liekas, ka ir bijuši vēl vēsturē precedenti, kur kaut kādas šitādas jaukas lietas ir ņemtas un sačakarētas ar kaut kādu. Un, kad tu tikai uz viņu paskaties, un tu visu, ko tu redzi, ir tikai tur Paris Hilton vai kaut kas tāds, bet kaut kā patiesībā tas ir bijis tur normāls kaut kāds. Nu, zin kā ikonām Sirpim un Āmuram jau arī nav nevainas, vai ne? Jā. Pasaules daļa to vienkārši sačakarē. Tāpat kā sarkana zvaigznīte, jau arī ok, tāds simbolīgs nopusties. Un tagad tu ierauk tādu, domā, ok, zēja burtam jau arī līdz 2022. gada 24. februārim nebija nevainas. Nu, kas tagad ar to notika? Nu jā, nu mēs varam piemēram šeit redzēt, kā Apple, palaidu pie Apple, nu pie teikšanas Apple dizaineri. Uh-huh. Ko viņš ņem un izdara? Viņš ņem un sajāj laba brito auto zīmola Jaguar brandu. Jā, šis ir vispār ir reāli nesaprotam lieta, kāpēc kaut kādai labai lietai, nu, jāliek šitāds te rebrandings, tāds, nu, downgrades. Bet Jaguars, nu, tiešām, Jaguars, nu, tā, kā lai saka, nu, neteiksim, ka šokē, bet kaut kāds bija tāds, nu, priekš kām, nu, tas ir tā, ka tu kaut ko, nu, mēģini uzlabot to, kas lieliski strādā. Priekš kām, tas ir tieši tas, kas ar eleganci asociējās ar tādu, kaut kā tādu bagātību, ar eleganci, ar sabiedrības status, nu, ar kaut ko tādu, nu, tāds luxury, ja. Pēkšņi šitas ir, nu, tas izskatās tā kā, es nezinu, uz lūkrās pacings rakstīts vai kaut kāds jogotiņš. Un plus vēl šitas te, mēs saprotam, es Instagramā tur tas krāsai no... Jā, tas ir kaut kas vispār tik savāds. Kāpēc tas? Kas tas ir? Jaguārs man galīgi neasociējās ar to. Tie var braukt ar visiem saviem krāsainajiem mini un nezinu, Škodām un ko tikai ne. Tā kā, nu, ar Jaguāru, nu, šis ir ļoti nesaprotams. Es pieļauju, ka varbūt viņi, nu, būs tā kā Coca-Cola, ka viņi arī 84. Izziņo, ka jauna garša. Kaut kur apmaldījās. Un, jā. Kaut kas, jā, Jaguāru. Tad atgriezās. Nu, pasties, kā mēs no svastikas tikām līdz Jaguāru cīmolam forši. Nē, bet tas jau ir arī viss pa tēmu. Mēs, es domāju, tieši ļoti precīzi tēmā runājam par šo, un galu beigās
tas atbilst. Nu, un ja jau reiz mēs par to krustu un par to zēburtu, tad rekutē mums droši vien ir jāpiebīna arī uzreiz kāds cilvēks, kurš ļoti ir alts svētku laikā uzmanību. Un tagad par viņu sociālajos mēdījos un ne tikai atkal izsakās, tas ir nevienu reizi vien publiskā telpā ar ļoti interesantu konotāciju piesauktais mākslinieks Kaspars Brekte. Kristians Kaspars. Viņš nav Kaspars, tad Kristians viņš ir, jā? Nu jā. Labi, Kristians. Jā, es vēl gribēju nosaukt viņu par Zepu vienā brīdī. Tā kā ļoti labi. Kaspars Zeps, ļoti labi. Kaspars Zeps. Es no Kristiāna Brektes uz Kaspars Zepu gandrīz aizgāju. Es tā nosaucu Kaspars, domāju, Zeps viņš ir. Točne Zeps, bet Kaspars labi, es pateikšu Brekte. Jā, vai sakot Brekte, ko viņš ir izdarījis? Kristiāns Brekte viņš ir ņēmis un noķēlējis sev seju. Par to es nebrīnos. Viņš ir viņš ķērts tajā video, par to es arī īstenībā nebrīnos. Viņš griež un cep gaļu, nu, par to es īstenībā arī nebrīnos. Nu, un tad viņš to visu kopā tā, nu, veltījis ir Latvijai. Un par to es varbūt mazliet brīnos, bet tā visā citādi nejauka tā, ka nosot. Vienkārši mazliet pabrīnos. Es mīlu tevi, Latvija! Nu, zini, kā Brekte ir Brektes, un bija laiks pierast, un jūs tiešām cilvēki šokējāties par Brektes uznācieniem ar visu šito bļaušanu, un latviešu mīļākais ēdienis ir latviec. Viņš domāju, ka viņš brutāli ir parādījis neliels kanibālismas cēnīgs, vai ne, visā tajā. Latviet ir mīļākais ēdienis, latviec! Gatavo Kristiānu Brekte! Sautēsim latviešu sirsniņu! Viņš perfekti sit visiem konservatoriem pa aknā, perfekti tā, ka viņš apzināti to dara, viņš taču lieliski zin, ko viņš dara, un viņš vienkārši reāli kacin, un ja tie necertos, nu mēs paskatītos, domāt, nu jā, nu Brekte, okay, nu, come on, jā, nu, okay, mēs pasmaidīt un šķiet tālāk, bet pasties portāli, cēpās cilvēki, tur soli viņam sazin. Man patīk, tas ir tieši tas, ko viņš grib, lai tie cilvēki. Uzmanību. Jā, nē, viņš, tas jau ir mākslē vajadzīgs, nu. Ir mēs, kas ir pats skaistākais, nu. Tai mākslē viņai jāpaliek ir bez, nu, bez ievērības, nu, kas tā pa mākslu? Tu to dari kam? Nevienam. Un zinkā, man patīk arī visi šitie te, kuri uztraucās par to Brekte un internetā foršs komentās, piemēram, neatceros vārdu kas, bet teica, jūs tiešām šausmināties par Brekte. Nu, es, piemēram, uzaugu ar baumām par to, ka Merlins Mansons divas apakšējās rības ir izņēmis, lai sevi orāli apmierinātu. Nu, tā kā jūs vēl Brektes kaut kādi šokējušie paziņojumi nāk, ir tas šķiet šokējuši. Redz, ko tie, kas atcerās arī tās bēdīgas, nu kā bēdīgas, labinās tās 90. Gada reklāmas, tu būsi mans vergs, tev nav izvēles. Tu būsi mans vergs, darīsi visu, tev nav izvēles, zvani 90904884. Pēc skabargas. Tas ir tam skabargu un multaniem tās reklāmas, ko rādīja. Tad, par ko jūs šokējaties? Kas jums šitas liekas kaut kas šausmīgi šokējoši? Nu tā kā, tas tiešām tikai ļoti, nu tādi, ar prievīti sirdī un sprīdīti sirdī un vispārējo sirdī, nu, jūs aizskatu. Sprīdīt ānusā. Pavāram, kamēr burkāni mīgs! Tas mums jūtas kaut kā ļoti aizskārt, jā. Nu, labi, gaidam. Es īstenībā gaidu, ka Brekte tagad izdos savu grāmatu Gatavo ar Brekte. Gatavo ar Kristiānu Brekte! Sautēsim Latvijas sirsniņu! Pus teksts sastāvies no tiem kliedzieniem. Bet tie ķērcieni viņam ir labi tādi, riktīgi labi. Viņš ir kādā metālista grupā varāk maukt riktīgi. Slava un stadioni, jā! Zikā, kurš vēl Latvijā nav izdevis pavārdu grāmatu? Mēs un Brekte. Es domāju, ka Brekte ir plašāks iespējas ātrāk to izdot. Gatavo ar Kristiānu Brekte. Domīgi! Brekam sirsiņas pārmiņā! Vau! Kaspars Zebs. Kaspars varētu būt šitā te tā, nu, tas pseidonīms Kaspars Zebs. Jā, Latviešu sirsniņas.
Jā, un viņš tur būtu kaut kāds nacionālais, tāds kaut kāds, nu, tur tāds, ka, nezinu, Dobra un Nacionāla apvienība un veidi man ūdeni vienkārši pienes, un tur viņš tur langu viņu buču viņu sūtīt, un ko tikai ne, un viens nezināt, ka tas ir viens un tas pats čels. Tas būtu, tad tas kaut kādā brīdī tiktu, nu, kā nokaitēts, un tad tas atklātos. Nākārā. Vasalādu! Tas būtu gluži tāpat kā čekas maizes atvēršana divi, nu, kaut kas tāds. Jā, visu, kā mēs iekritām uz to Kasparu Zepu. Ai, redz, kāds neģēls viņš izrādījās. Tas bija broktes, brektes, briesmīgais projekts. Broks, tev būtu jau nākamais, jau trešais tēls, nu, pat piedzimste. Baibis broks, piemēram. Tas laims dzimšanas dienā! Latvijā! Noteikti trakas lietas, nezinu, par ko domāt, skaties, Amerika atļāva Ukrainai bliezt pa Krieviju ar saviem ieročiem. Krievija pateica visu, kas atbalsta, mēs bliezīsim pretī, uzmetuši kaut kādu balistisko raķeti, nu, tā balistiskā raķeta var nest kodolādiņu, nu, vispār tāpēc tagad jāskatās, nelido jau kaut kas, kaut kur kaut kāda atbildes gājies, nu, tā, kā ir, kādas izsajūtas par tev tur kosmoskuģī, tev tur viss mierīgi, vai ne? Nu, te, jā, te viss mierīgi, bet es domāju, man tā retorika mazliet atgādina paškaru sākumu, kad arī viss bija tā uzskrūvēts, uzspīlēts. Un zin kā bija tā sajūta, kad pirmajā reizē, ka Krieviem neizdevās, ka tas kauns būs tik liels, nu, ka viņi ķersies pie kaut kā lielāka. Un man kaut kāda tāda sajūta ir, ja tas vispār būtu noticis, tad tas būtu noticis tādā. Here comes the sun, du-du-du-du, here comes the sun. Ja visi tie kodoli ieroči un balistiskās raķetes būtu liktas lietā, tad tas vispareizākais laiks, kad to būtu bijis jādara, būtu bijis tad, kad viņi reāli ciet vislielāko kaunu, neieņemot Kijevu 4 dienās un nesasparot tur pa labu pa kreisi visu tur... un tā tālāk, ja, tā kas tur, kas notika pēc tam, ja, tur. Nu, tā tam vajadzēja notikt, bet, nu, viņi neizmantoja to izdevību, un tagad, nu, es nezinu, es šaubos, man liekas, ka viņi ir, vienkārši viņi, protams, parāda, kas ir viņu arsenālā, tas ir viens, bet, nu, nezinu, es ļoti labs, es domāju arī, ka tur viss ir viņi nobrīdinājuši, ka tu tikai uzskrūvē kaut kādu kodolu galviņu tam sūdam galā. Jā, tu tikai pamēģini kaut ko, tu tikai pamēģini uzskrūvēt kaut ko tur visu. Tu tikai uzskrūvē, tad tu redzēsi, kas ar tevi notiks. Es domāju, ka viņš ļoti labi saprot to. Es atdomāju, jā, un gal galā nav jau pirmā reize vienīgi tas, ka tagad kaut kādu nodemonstrēja kaut kādu raķeti tur palaida, bet pirms tam jau viņš visu laiku pa brīdīm žvadzināja, tad, kad tur, nu, visas lietas, kad notika, tad, kad tur piegādāja tādas ieročas, Ukraina, tad, kad tur vēl kaut ko, tad, kad tur vēl kaut kas atļāva, nu, atsakot, pie kā tas izdevības tur tik žvadzināts. Nē, nu, nevar jau noliek, ka Krievam vidēji un tāda darbības rādījus spēcīgi ieroči ir, nu, pēc būtības tādu ir, viņu kontrolē un tā, un tas, nu, it kā pēc Putina domām palīdz NATO atturēt. Nu, tagad tas nozīmē, ja tas nepalīdz NATO atturēt, un viņam ir arī spiediens, nu, neķerties klātai savai kodola kastai, tad tas ir labs jautājums, ko tas Putins jūt šobrīd savā ļaunajā sirsniņā. Wow! Par brektu novālu. Nu tā, tur brektu zici. Viņš kviets tā kā tas brektu varbūt. Varbūt arī viņš tur zici vēl. Zeps. Sēž uz savu koferīšu tur un kliedz nelabā balsī pazemes bunkurā, kur neviens viņu nedzird, jā. Parunāsim par kaut ko vieglāk, parunāsim par kaudzītei, par mērnieku laikiem. Tu esi ticis galā to grāmatu. Es kādreiz mocījis cāli. Jā, es īstenībā pateicoties Latviešu valodas literatūras skolotājai, bija okei. Viņi kaut kā pierunāja tos bērnus un jauniešus lasīt tās grāmatas, jo beigās tas nebija tik mokoši, kā varbūt...
tas tiek pasniegts. Jā, es varu teikt godīgi, es arī pateicoties literatūras skolotājai, daudz maz esmu pazīstams ar šo darbu, nu tā, ka es varbūt kaut kādas tur garāks aprakstu, varbūt kādu lapu pāršķīri un tā, bet ko es gribēju teikt, es esmu ticis savā laikā galā ar Lagerfeldes, ja nemaldos grāmatu, Nilsa Holgersona brīnišķais ceļojums, un tas ir tāds ķieģels. Oh my god, tas man likās mūža darbs to visu izlasīt, tas tā divi bībeļi piezumā, bet tad mērnieku laiku pēc tam liekas tāda vieglā literatūra, bet par ko ir lielais cepiens atkal, kā mums izsādās vieglās valodas aģentūra, mums ir vieglās valodas aģentūra, kas vispār jau liekas tāds, nu, ok, kas tas tāds ir, un lūk, un šītai sākusi mērnieku laiki iekļaujošu restaurāciju, kas nozīmē romānu orģinālu tekstu, adaptāciju vienkāršāk uztveramā veidā, vieglajā valodā. Nu labi, vai vajag tādu? Ok, ir taču pietiekami daudz rīki, kur, piemēram, ja redz, ka tam cilvēkam ir grūtības saprast šos te garos teksta blāķus, nu tad ar šo rīku viņam iedot to brošūrīgu vai izstāst viņam to visu, bet speciāli tagad to visu adaptēt. Un tas ir kā, un zini, kā tas sanāk, ka projekta autori norāda, ka blablabla, mūsdienās daudziem arvien grūtāk ir saprast, ja, cilvēkiem, kas mazāk lasījuši savā laikā, vispār viņi tur neko nesaprot, neko ko. Man gribas teikt, ko, nu klau, nu, varbūt lasiet, varbūt paplašiniet savu vārdu krājumu. Lord, I wonder what's got the matter. A child. Tātad, mēs TikTokā un sociālajos tīklos redzam jūsu vārdu krājumu un jūs tiešām runāt. Mēs redzam, kurš mēs skatās redzam. Šo astoņos un kurš neskatās. Kurš las mēnieku laiks un visādas Rīgas laiks. To mēs redzam. Jā. Bet, ja godīgi, es teikšu tā, tikpat labi vēl varētu arī nodibināt vieglās uzvedības aģentūru. Arī? Un arī, teiksim, pārāk sarežģītu uzvedību padarīt vieglāku. Uh-huh. Jā, teiksim, sarežģītu uzvedību bieži. Es domāju, kā visus šos te kaut kādus, kāpēc tikai mērnieku laiku, mums tikšķi ļoti daudz salīdzinuši senām valodā uzrakstīts. Mēs, piemēram, to pašu kauju pie knības, kas varam vienkāršajā valodā uzrakstīt, tur buņģis izēdus, ne, ko tur buņģis piekāp cibiņš nosala viss. Cik tur nepilnā teikumā. Buņģis bija rēsens, cibiņš bija nabaks. Un, jā. Nu tā, visādas tādas, jā, raksturās. Mierīgi. Skaties, Karlsons, kas dzīvo uz jumta, es piedāvāju vieglās valodas versiju. Tukls pedofils tūsē ar mazgadīgu puisēnu. Viss kārtībā, viss. Un tā ir gan vieglās uzvedības aģentūra vienlaikus, kad vieglās valodas komisija. Skaisti. Šitie te nāves ēnā. Latviešu bļitkotāji piekāpās IKEA noteikumiem. Nu, ja uz IKEA laivings bija rakstīt, ka tikai tur 8 cilvēku vai tad 3 jāpaliek, nu, tad tā arī viņi jāizbrauc. Viss, nu. Šis ir stulbi. Nu, es nezinu, lai nu man piedod visi progresīvie iekļaujošie un visādi citādi. Man liekas, tas ir reāli stulbi. Ja cilvēkam ir tiešām reāli uztvers grūtības, tad nu, viņam arī pastāstīs, parādīs to visu, kas kaut kā. Bet speciāli strādāt, ka tagad nu, ar aizbildumēm, ka hei, mūsdien jauna neko nesaprot, nu, varbūt tiešām mūsdien, varbūt tur, ko tie pēkšņi būs vieglajā valodā izlaks mērnieku laiku, visi jaunieši no TikTok metīsies mērnieku laiks lasīt, es gribu šito redzēt. Kā tad tā noteikti būs, jā. Un te īstenībā es jums gribētu atgādināt, ka pirms daudziem, pirms 16 vai vairāk gadiem jau ir iznācis, redz, ka ir sviesta kīno, ja tāds vēlreiz kļaujiņš jau ir uztaisījis obligātās literatūras vieglos apskatus mērnieku laiki. Mans fragmentiņus mēs varam iedot jau šeit. Paldies šovam astoņos varēsiet teikt, nevajadzēs jums cīnīties ar visu to mērnieku laiku biezo blāķi. Jā. Neliela fragmentiņa turpinājumā. Es domāju, mēs tas problēma atrisina labāk nekā vieglās uzvedības valodas aģentūra. Brāļi Kaudzītis, mērnieku laiki. Stāsts ir aizdomīgi klišejisks, kura centrā ir labā audžumēta Liena, kuru audzina ļaunā pamātne Uļņieta un nožālojamais patēvs Uļņš. Lienai ir lieliski piemērots raksturā stingrais un nopietnais skaistuls Kaspars, taču ceļā stājās grausais ļaundaļas prātnieks, kurš paralēli vietējo vientiešu kāšanai un pasaules iekrošanas plānu kaldināšanai droši vien vēlas pievienot Lienu savam haremam, lai ilgi viņu spīdinātu pagrabā un darīt citas ļaunas lietas. Paralēli šai mīlas drāmai ir ieradušies mērnieki pārmērīt zemes. Lai arī daudziem gribētos attēlot senos latviešu kā varonīgas bāliliņus ar milzu drosmi un kokli,
Mērnieku laiki demonstrē vidēju latvieti kā sīku, lišķīgu ļautiņu, kuram nav sveša korupcija un kurš mērķi darīt visu, lai izsistu sev labāku zemes gabalu. To vislabāk reprezentē jocīgo tēlu kompāniju Pietuv Krustiņš, Švaukst, Ķencis un Pāvils, kur visi ir dikti smieklīgi. Tālāk viss iet uz leju. Par godu zemesmērīšanai notiek liela svētka vecās pagasta mājas mistērijas cienīgu nodzēršanos. Negaidīt zemniekiem uzbrūk bruņot bandīti, visus piekauj un nozog mērnieku rakstu roļus. Skaistais Kaspērs arī pazūd, jaunais prātnieks apsūd viņu iepriekš paveiktajos noziegumos, Liena padzen no mājām un viņa saskumst. Viņa apmet pie vecās Annužas, viņa piedzimst meiteņa un vēl viņa pamanās savu prātā un noslīcināties. Kas notiek ar Kasparu? Protams, ka viņš ir miris. Man būtu žēl, ja tas nelabais. Parautu viņu, kā sacīt jāsaka. Ar nesataisītu. Ar nesataisītu dvēteli mūžībā. Grāmata beidz. Abi labie varoņi miruši, bet vispārējie turpin dzīvot tālāk kā parasti. Nu, uz prāvoņa kusties. Tu jau, Eglīte, esi zilajās debesīs? Esmu. Es esmu zilajās debesīs un es nesaprotu, ko tur iesākt. Tur. Nu, tas apmēram tāpat kā tajā spolīte. Bija tāda spolīte, trecs, lai kur saucās. Jā, trecs, trīs. Es tur ielogojos, paskatījos, sapratu, ai, nē, gāj ārā. Šeit es pat neielogojos, es uzreiz jau sapratu, ka tas nebūs man, un es negribu neko tādu. Tātad, var sakot, runa ir par sociālajiem tīkliem. Cilvēki šobrīd, nu, ne masveidā, bet, nu, tāda, nu, diezgan daudz, kas neatbalsta Trumpa un Maska politikas, ir pārgājuši atpakaļ uz bijušā, starp citu, Twitter radītāja, Jack Dorsey, man šķiet, tas bija Jacks Dorsey's, izveidoto... Nu jā, Dārsīs. Kārls Zepps, atkal. Kā tu biji tas? Nu, no Bridgets Jones dienas grams. Nu, no, jā, tas arī bija Dārsīs. Kurš Dārsī nezina? Maybe not. Yummy. Nu, labi, tad Dārsīs uztaisīs savējo. Jā, tas uztaisīs ir savu un visu laiku viņš ir tā kā vairāk vai mazāk populārs ir tieši tarp, nu, tādiem programmētājiem un IT cilvēkiem, bet nu tagad kaut kā pēdējā laikā arī Amerikā, nu tur pēc Trumpa uzvaras, tur viņi tagad gāž riņķi, visi kamalieši ir sanākuši tajā sociālajā tīklā. Nu tas tāds pats hypes ir, kā Donaldam Trumpam bija tas viņa sociālais tīkls, ar ko viņš pat iegāja biržā. Es domāju, šī tas ir tieši tāds pats stāsts ir, nu, kur aizvilina kaut kādu vienu noteikti ļaužu grupu. Bet, nu, es domāju, visi tāpat būs atpakaļ X-ā un nekur jau viņi nepazudīs. Jā, jo īstenībā es arī paskatījos tur, nu, es domāju, nu, man tagad ir baigākais slinkums tagad meklēt visus tos cilvēkus, kas ir X-ā, kur es X-ā esmu no 2009. gada, 15 gada, vairāk, nu jau, un, ko? Man tos visus tagad meklēt atkal to auditoriju audzēt un skatos tur tie ierakstiņi tādi. Man šodien zemiņu kompatiņš, pasakiet kaut ko jauku. Man pūkainējiem lācītim jaunu cepurīti. Nu, tad tur soties. Man liekas, ka tas ir tāds uzpūstais burbulis līdzīgi kā to trends, ja tur arī tāds. Nu, tur padalieties ar rozā zefīriņa receptēm kaut kas tāds. Man liekas, ka Twitter ir tāds karmā iela dzīve. Twitters ir dzīve uz ielām, jā, un tie pārējie tādi, nu, Disney multen līmenī tāds, nu, realitātes atspūkļojums. Man patika tas viens tas teksts, kur bija Vilhelms laikam rakstīja to, ka tas Blue Sky sasniegs savu svaru tajā, nu, tajā tā nozīmību tajā brīdī, kad Ants Tarvida pāries uz to Elkstiņš. Tas, kurš tas Daugavpils cars, jā. Cars, jā. Nu, jā. Viņš izdomājis ir, ka viņš dibinās partiju, kuras nosaukums būs Sarauj Latgale. Sarauj Latgale. Sarauj Latgale. Tas ir mēram tā. Tu atpalikusi Latgale, Sarauj. Tev ir jāsarauj, jā, jo tu nesarauz, tu atpaliks vēl vairāk. Latgale Sarauj ko? Sarauj Latgale. Latgale Sarauj saites ar Latviju. Latgale Sarauj vēl kaut ko. Latgale pasludina sev par Doņesku 2. Sarauj Latgale.
Ai, Helksniņš šeit jauna partija, nu, ko lai saka, man liekas, tā Daugavpilī tur jau ir pa brīdim, tur vēl kaut kādu čaļu, tur kaut kādu partiju bija dibinājuši, tā propagandista, kur tagad ir pazudusi no redzes loka, es jau pat aizmirsu, kā viņa sauc, bet bija tur tāda kaut kāda Olga, deda Olga, vai es nezinu, man liekas. Kaspars Zeps. Kaspars Zeps, jā, Kaspars Zeps. Viņš laiki ir mūsu. Jā, nu, godīgi teikšu, Elksniņš nav tāds politiskais līderis vai tāds spēks, kurš manuprāt varētu pulcēt. Viņš ir tāds pats kā tie jaunlatvieši. Nu tādi. Tikai pagātāks. Kaut ko marginālu viņš uztaisīs, bet tas galīgi neiest. Nu jā, nu viņš tāds bagāts pats Ančiks kaut kur ir atžmal kādam kaut kādu, nezinu, finieru rūpnīcu, un tad par to visu naudu sapirsies sev štātītas un sievai rotas lietiņas. Tā kā es nedomāju, ka viņš nav tik harizmatisks čals, lai kaut kādu publiku ar viņu pavilktos, nu izņemotos dažu piedzēršos desantniekus, ar ko viņš kopā ir bildējies. Nu tā kā, man liekas, ka viņam tur nekas nesanāks. Mēs te pieminējām Rīgas laiku, un skaties, Rīgas laiks ir paziņojis par darbības beigām. Buh, vesela ēra aiziet. O, vīns beidzies ir, kas notika? Rīgas laiks beidz darbību. Vīns beidzās, kas tur jo. Es domāju, ka tiem čaļiem, viņi bez darba nepaliks, viņiem būs jauns projekts. Viņi vienkārši ir sapratuši droši vien, ka tā Rīgas laika paaudze, kas bija jauna klāt, neredās. Nu tā paaudze, viņi vienkārši pieauga, nobrieda un principā tie ir kaut kādi droši vien kaut kādi uz 4 ciparu skaitlis Latvijā, kas kaut ko tādu varbūt lasa. Nu tas jau mēram, es domāju, tāds šova 8 auditorijas apmērs tāds kaut kas. Vai ne? Tikpat, ok, mēs esam tikpat intelektuāli kā Rīgas laiks. Es Rīgas laiks. Es par skaitļiem runāju, ne par intelektu. es kaut kādu laiku lasīju Rīgas laiku, bet kaut kādā brīdī es saprotu, ka man laikam smadzenes lēnām kaļķojās, un es arvien mazāk sāku saprast, ko viņi raksta. Tur viss, tur ja tādā kosmosā tas viss uzšāvās, ka kaut kur tas vienā brīdī palika par grūtu, un tad bija viens tāds brīdis, ka tu nopirki, un tu atvēri, nu, sakā vakarā palasīs, un zinu, ka nē. Vai es labāk gribu kaut kādu Terminātoru līmeņu filmu paskatīties, nu, sāks mazliet atkalpjojās, jā, jo tur jāiedziļinās. Daudz, protams, ir interesanti raksts, un baigi labi, es nezinu, kurš no viņiem Tīrums vai Rītums, kurš pateica, ka tas materiāls ir pietiekami tik daudz apjoms, tāds materiāls ir 30 gados izdots, ka tur vēl 30 gadu ko lasīt un pārlasīt, un, nu, principā tur tā. O, jā. Kaut kādas lietas, kas nekad tās tēmas jau ir tik mūžīgas. Un, tur jau tā lieta, jā. Tā filozofija jau ir tāda. Nu, es pat teiktu, ja kāds varētu reāli no pirmā līdz pēdējiem žurnālam, nu tā ir kāda kolekcija kādam. Uh-huh. Tā ir tāda, es teiktu, tāda ļoti vērtīga kolekcija. Es tev, Eglīt, uzaicināšu uz kaut ko tādu, ko tu noteikti sapratīsi, ja? Ah, jā, Kiviča koncerti? Nē, tas Tallinas kvartālā ir apskatāma dikpik izstāde. Tad, nu, es tā iedomājos, ja ir jāved meitene randiņā kaut kur, nu, pirmajā īpaši, ja, teiksim, randiņā. Vai pirms par sievu, es varētu uzaicināt, es tā, hei, sievu, negrib aiziet paskatīties dikpikus. Viņi saka, nē, tu nesakos, ja, ka tu uz izstādē, tu nesakos, kur ir. Nē, nu labi, tā viņi tā kā pavilktos, jā, bet es tieši reāli tā sejā pateikt, tad ejam paskatīties dikpikus, un viņi pateikt, jā, ejam. Vai tas varētu būt, es nezinu. Jā, nu ko tu domā par tādu izstādi? Bet zini, kā es šito lasīju un tā izstāde ir atvērusies. Mēs kaut kad pavasarī vai kad mēs runājam, ka tāda būs, tad nu beidzot tie dikpiki ir sasūtīti visi, jā. Laikam ir, jā, laikam ir. Jā. A, tagad, kas mazgadīgi, ja tur Daulīns kvartālā vispār tiek ieltēs, es zinu, 18, tur dikpiki izstādi vēl beigās. Jā, nu tas ir interesants tāds, nu, nezinu, tas tāds, zini, tāda Brekts līmeņa akcija tā varētu būt. Nu, tas, nu. Bet atgādina man, kas tur bija par pamatu, tas, ka sieviete vienkārši teica, nu pagā, man tik daudz ir sasūtīti šitie dindāļi, ka es viņus vienkārši gribu ņemt un izstādīt, kā tur bija tā doma.
Nu, tur bija kaut kāda doma, jā, par visiem šitiem, ka veikši sūta sievietēm dindāju bildītes, sazinu, kāpēc, un tad kaut kādas dāmas apvienojās, un tad palūdz pārējām. Nu, tie ir reāli dindāji no reāliem večiem, tā kā večs var ieskatīties, rekumanējies, uztaisīt celtīs. Klausies, ja klāt ir pierakstīti vārdi uz vārdi, okay. Ir arī, teiksim, Rīgas tāds ejošais burbulis, tur klusā centra. Burbulis un centrs un tādā es teiksim, es tā kaut kā jau, tad es varbūt iezaktos tajā izstādē. Jā, bet nu jā, protams, kaut kāds nevis tur, nezinām, vīriešu portrets, bet konkrēti, jā, tur Kasparā kādu bija aizmirst. Jā. Kaspar Zepa dindāls, tur datums vēl pierakstīts tad un tad. Kā... Klausies, bet noteikti ir kaut kur kāds Kaspar Zeps, kas mūs klausās. Visi, ne, mēs Kaspar, varam paskatīties Kaspar Zeps. Sorry, ka mēs tev šitā Kaspar, jā, ja tu mūs tad redzi, nu, tas nav godvārds, tas nebija domāts. Kaut kā vienkārši tas tāpat tu Kristaps Pētersons varēja iznākt, bet nu, iznāca Kaspar Zeps, sorry Kaspar. Tā, Kaspars Zeps ir Facebook tīklā, Kaspars Zeps in people, nu vispār ir Kaspars Zeps, daži ir, nu piedodiet Kaspars Zeps, tas nebija tā speciāli par jums domāts, bet... Jā. Nu, mums vienkārši tā gadījās, jā. Nu, tā kā Jānis Kalniņš, Jānis Bērns, Edgars Eglīts, jā. Mēs varētu sev pazīstamām sievietēm vaicāt, piemēram, Anetē mēs varētu paprasīt, tu jau biji, jūs dikpiki izstādi. Vai, teiksim, to mēs viņiem pavaicāsim nākamajā reize, kad viņi atnāks cilvēks, mēs paprasīsim, to atķeksē, atzīmē. Jā. Tad iedomājies, tagad, Anete jau tā bija priecīga, ka viņai ir tāda slava kā Anete, un tur Zārks ielas vidū, tagad būs Anete tik pika izstādes apmeklētāji. Tas ir kaut kas man liekas ļoti, ļoti savāds tajā visā, bet, nu, protams, ja tur aiz matiem mākslu pievelkt, kā vienmēr var mākslu pievelkt aiz matiem, mēs to kaut tā zēpanē brekta skatījumā to zinām, nu tad jā, redz, tā tas... Jautājums, vai tas ir tiek pozicināts, es neesmu iedziļinājies šajā te, jo nu, tā kā es neesmu mērķa auditoriju šādām izstādēm vai mākslas akcijām, es nezinu, vai to kā mākslu pozicinā, vai vienkārši kā kaut kā tāda laikmeta liecība, vai kas tas tāds ir, nu, mākslas... Iedomājies, ja pēkšņi, nu, tagad tāds Kaspars Zeps, viņa dindāli... Kāda laikmeta liecība? Nu, kā, nu, kāda māksla tur, kāda tur māksla? Latviešu 21. Gadsimta latviešu vīriešu vidējie labi, dzīvesība. Un tagad skaties, kas notiek, tās Kaspars Zeps ierauga savu dindālu un tas tagad ir tam tiek mākslinieciskā vērtība. Hei, viņš kļūst bagāts, viņš uzreiz nu, viņš kā Marko Rotko. viņš uzreiz sajūtās, ka viņa dindāļa bildi, viņa dikpiks iet vienā līmenī ar purvīšu gleznām, ko? Kāpēc ne? No jā. Rozentāls pastāv malā. Rozentāls pie baznīcas, neko man dindāls pie baznīcas. Skaties, ja domājies, cik interesanti kādreiz, nu kā, tu jau arī tas Rotko, viņš jau droši vien kaut kur paņēma saspērēja tur to krāsu, un tad kaut kur gāja garām un novilka vienkārši. Vai krita un no ar to otru kaut kur nošķūrēja. Tagad tieši tas pats, tu paņem telefonu un pat ne gaismā. Tumsā nobildēja savu dindālu un tieši tas pats stāsts 30 miljonu eiro vērtību, jā, tu ņem un nopārdot. Progresīvas tēmas. Mēs turpinām par progresīvajiem, klausies progresīvajiem, turpin ieturēt kaut kādu kursu uz L. Tas ir man mīļākā partija. Viņi varētu, ja progresīvajiem braukt ar Audi 80, viņi būtu man super partija kaut kādu. Man sakot, progresīvajiem ģenerālsekretāre Olga Paužole. Man sakot, Olga ir sarakstījusi visādus. Paožole sarakstījis visādas muļķības atkal Twitterī, viņi ir apkopo Twitter grūtgalvu argumentus, kas būs, ja nebūs bērni, ja, tur nebūs, kas pienas ūdens glāzi, būs jādzīvo veco ļaužu namā, jo nevarēs dzīvot pie bērniem, nebūs, kas pensijas nodokļus maksā, nebūs, kas iet karot, ja krievināks vēl varianti, tikai nepareizās atbildes, uz ko viņam kāds teica, ka aizmirs ir tādu maznozīmīgu sīkumu, ka nebūs arī Latvijas un latviešu, uz ko Paožole teica, kā I couldn't care less. Tas viss ir okay, ja tu esi
Nu, ja tu esi Eglīts vai Pētersons, kur neko nepārstāv paši sev, pārstāv paši runā, paši dabū pa kaklu, bet tu esi tā kā progresīvo partijas, kas ģenerāli, kas leitenāns, ģenerāli sekretāri. Nu, tu atkal, teiksim, reāli paliek visu partiju, vienkārši zem sitienu, tā jau tā partija esi. Nē, es nedomāju, ka viņi paliek zem sitienu. Man liekas, ka te ir tā, ka viņa nostiprina partijas virzienu. Tas gan viņi iet tur partijas kursus, tam citu, jā. Nu, tas ir tieši tāpat, ko dara, piņemsim, Šlesers. Bogustovu. Kā viņš atver, vai Bogustovu? Jā. Šlesers, kā viņš atver muti, tā viņš paiet vēl nākamo soli partijas programmatiskajā uzstādījumā. Un tieši tāpat arī, teiksim, tevis pieminētā Marta Bogustova, tevis pieminētā Paožole, un tā tālāk. Tās ir dāmītes, kuras ar katru savu kaut kādu iznācienu, izteicienu, spēr vienkārši tālāk soli, lai nostiprinātu to, kas ir progresīvie. Lai mēs saprastu, kas ir progresīvie. Ja, jo caur ekonomiku, caur kultūru, caur aizsardzību to īsti saprast nevar. Tā. Iedomāsimies tagad variantu, ka Lāca, ka viņi vienā dienā ņem tagad atcelt dziesmu svētkus. Un tas tā reāli nestrādā, tāpēc, ka viņi vienkārši ar rokām iznest ārā no tās ministrijas. Izmestu viņu pa logu. Kaut kādos getliņos izmestu, vienkārši uznestu kalnā viņu getliņos. Atdot brektam upurēt. Un tāpēc ir tādas ģenerāla sekretāres, kuras var reāli šitādas dēles kruķīt. Un es īstenībā es atbalstu. Man liekas, ka tām partijām ir jāpozicionējās un jāparāda, kas ir mans vēlētājs un kādu vēlētāju es sev gribu. Nu, labi, bet tā partija jau kratās vaļā. Tur redz, ko saka, ka ai, viņi jau nekas mums te nav. Viņi jau nav nekāda tur partijas tur seja vai kas. Viņi tikai pieņemta darbā. Nu, viņi jau arī tāda spēļu partija. Nu, kā viņi nezin, kas viņa ģenerālsekretārs. Paši vēl, paši kaut ko vēla kartiņām, kaut ko tev viņu pazaudē, droši vien kaut ko. Kas tu šodien būs mūsu ģenerālsekretārs? Labi, šodien es būšu. Jo līdz vakaram visi ir aizmirsuši, kas bija mūsu ģenerālsekretārs. Vai ne? Tad bērni dārzāk spēlē kaut kā. Tu būsi policists, jā, tu būsi tētis, tu būsi tas. Jā. Un es būšu armija. Ir tā, kad tajā visā slimumā, kas man bija pagājušajā nedēļā, es, protams, atzīšos pieļāvu vienu lielu, nedariet tā nekad, jā, bet es to izdarīju, aizvilkos uz kinoteātru, pieklapoju kinoteātru visu, bet noskatījos, gribēju ļoti noskatīties Cildenie jūru kursiešu filmu ar vācu aktrisi, es neatceros, kāda viņai bija vārds uz vārds, bet Ērģelniec tādu tēloju un Dailes teātra direktors Jurs Žagars, kurš arī aktieris, spēlēja tādu Latvijas kapitāla sabiedrības lielas priekšnieku vadītāju. Atsakot, stāsts pavisam ātri un vienkārši ir tāds, ka šī tāda neparastā ģimene, vācu Ērģelniec un latviešu uzņēmējs, Latvijas tādos laukos vada savas tādas skaistas jaukas brīvas dienas, bet nu, atnāk pieklavē pie durvīm knaps un kaut kā tur lieta pret viņiem, pret to čalu sasabrefabricēta. Un tā, nu, tā skadras pa kadram atklājās visādas jaunas lietas, nianses, tiek pārbaudītas šīs attiecības, un tur ļoti labi forši pretnostājās tāda latviešu tāds schēmotājs, tāds latviešu uzņēmējs, tāds, kurš, nu, nepako tā baigi neuztraucās, un tā, nu, ja jau izsauc uz knabu, tad jāiet uz knabu, un tad ir pretī tādi, nu, zini, tie, kas ir tie tādi disciplinētie tādi vecās Eiropas tās sejas, ka viņiem jau tas, ka pie tevis pienāku kaut kādas tiesības sargājošās iestādes cilvēks jau ir vismaz tāds pazemojums jau, ko draugi domās, ko sponsori domās un tā tālāk. Man sakot, šajā filmā viss tā ļoti labi, tas viss saliekās
Un es tiešām iesaku noskatīties. Juris ir, kā vienmēr, ļoti labi prats to stāstu tā atraisīt. Tur, protams, arī operātoru darbs jāsaka, ir. Mana sieva, jā, viņa teica, ka viņai traucē tas, tā kustīgā kamera. Man viņa nevis rada tādu klātesamības sajūtu, bet man viņa arī mazliet tā, nu, zin, tā uzvelk, jā. Bet varbūt, ka tas tā arī domāts. Tad Jurim bija arī gan, man, es atceros, man liekas, Modrī bija, un Oļega arī, man liekas, bija tāpat tā kameras kustība tāda. Baigi asa un tuva tie plāni. Nu tā, bet Cildenie ir jāredz. Cildenie, es domāju, būs arī lielā Kristapā ļoti, ļoti tāds spēcīgi kandidāti tur uz lielo Kristapu. Bet tagad par svarīgāko. Šajā nedēļā izziņoti beidzot mūsu superīgākās mūzikas šova, visu pasaules mūzikas labākā šova Supernovā 20 pretendenti un maziņi snipeti ir palaisti internetā. Nu tā, ka tiešām maziņi. Un ko mēs tagad darīsim? Es speciāli esmu pataupījis tieši šim gadījumam. Es ļoti nocietos visu nedēļas garumā un nenoklausījos tos snipetiņus. Un tagad mēs tos klausīsimies. Tagad paņirgāsimies, ja? Un tagad mēs bišķiņ paņirgāsimies. Tā burtis tur, man liekas, kaut kāds tur 5 minūšu garumā, tas tur, cik es redzu video iet. Nu, tad katram ir tur atvēlēts tur dažas sekundes, un tad mēs tajā laikā mēģināsim saprast, kas tas tāds ir, un iedot savu super vērtīgo vērtējumu, jo nu bez mūsu vērtējumu jau bet, kā. Gari neizpaužamies. Pirmā doma, kas nāk prātā, vai? Jā, pirmā doma, kas nāk prātā. Ko tu sāki, Eglīts? Tādas dziesmas, man liekas, ir pilns Spotify katru piekdienas rītu jaunā mūzikas listē. Tādas ir pirmās 3 sekundes, un tu šķiet tālāk piedot nebūs. No tas ir European Hit Radio, jā. Bell Tembo un Ex-Legsdiņa Water. Nu, zini, šitas izklausījās pēc tāda parasti indie pop kaut kā tāda, nu, ne tāda, ko tu uzreiz aizslēdz, bet šito Spotify es kādas 15 sekundes paklausos, un tad būs catchy. Man šķiet, ka angļu valoda meitenē ir greize, un tā iemesla dēļ vien tas varētu neaiziet, bet no tāda muzikālā viedokļa iedot iespēju paklausīties šo. Šitas ir tāds Čalas Krisno, kurš jau, man liekas, piedzīva vecs, un viņš kā sāka rakstīt dziesmas, tā viņš raksta tāds vecīšas dziesmas, tas ir tā viņš, es nezinu, viņam ir cik kaut kā 25-30 gadu, bet viņš grib izklausīties pēc Joe Cocker vai Paul Young 70 gadu vecs. Garlaicīgi. Nu jā, nu labi, bet tev ir garlaicīgi, nu, bet es pamanu kvalitāti, vai man vispār šāds stils piedur? Nē, nepiedur, tāpēc līdz ar to es nebalsotu par tādu. Es dzirdēju knāpu sūdā? Nu, parādi vēlreiz. Knāpu sūdā? Nē, let's do that, vai kaut ko tablīt. Knāpu sūdā? Ja citu zēni tie ir dziesmu rampai, viņi ir knāpu sūdā. Joks, kas ir ievilcies, jā. Atceries, mēs katru reizi sūtam uz Eirovīziju tādas visādas gudrākas, tādas kvalitatīvākas un... Un viļamies, un man liekas, ka šajā reizē vajag aizsūtīt pašu draņķīgāko tādu, kas griežās visvairāk ausīs, un šis, tiem citi zēni, varētu būt šis variants. Pilnīgi vienkārši. Jā, es pat iedomājos, ka viņi to no knapu sūdā pārtais angliski, eat shit. Emily Heartbeat. Pilna radio ētera ar šitā. Jeb kas? Pilnīgi piekrītu. Gretel Monster. Jā, nu... Kaut kas elegants te ir. Elegants, bet atkal, nu, tāds, nu, alpentīvāk mazliet, bet atkal, nu, tā nelēm, kas visiem, nu, tādas ir vēl kaut kādas 57. Es nedzirdēju piedziedājumu, bet tā ir tā liela nelēma. O, jā, varbūt, ka nav.
Jā, da. Nē, es balsoju. Es balsoju šobrīd par to. Tā kā, jā, es balsoju. Es pilnīgi redzu, ka Julianai Something in the Water, tur ūdeni visādi ir viņa tāda lielāka leikā, tur tāds, tā, kā lēni līgojas, kā ūdens zāle, un pa vienu auts iekšā, pa otrā ārā, un nekas atmiņā nepaliek. Jā, bet tu ļoti labi noraksturoji par to ūdens zāli, un tieši tā, kā tas arī tur notiek, tā ir tāda konstanta lieta, viņa tomēr kaut kādā amplitūdā to dara, un tu zini, ka viņa, tu zini katru viņas nākamo kustību. Tur nav nekā tāda, nu, tā ir dabiska lietu kārtība. Tā kā Giuliana, jā, šoreiz arī nē. Am I supposed to fit right, get by? Nopietni tas ir justs, jā? Viņam krekliņš, ne, tāpēc viņš ir priecīgs, tāpēc viņš uzrakstīs tādu dziesmu fit right. Es nenorakstītu. Es nenorakstītu, es nezinu, kas tur tālāk seko, bet tāds vilinājums ir, tur ir intriga. Ir intriga, jāsaka, man liekas, ka nu, man liekas, čustam ir intriga. Ir intriga, man nekāda intriga nav, ja tur lielākā intriga ir, kāpēc viņam animātojas neraksta dziesmas, jo tās vismaz izklausies pēc dziesmām, šī tas ir Markus Rīva līmenis, man šķiet. Nezinu. Katrīna Gupalo, tā ir tā, kur ar tiem kaķīšiem nekur netika pagājušajā reizē, bet toties bija lipīga dziesma, tā gadīja, la, Scarlett Challenger. Nu, izskatās pēc Taylor Swift, ko tu saki. Man šitā dāma patīk arvien vairāk un vairāk. Nu, kaut kas viņā ir. Nu, es domāju, nu, viņas tā skatuviskā darbība. Es tā to biju domājis. Kaut kas tur ir. Kaut kas tur ir, un es, teiksim, ja man jāvērtē pēc tādas savas muzikālās gaumas, tad nē, bet ja man ir tā jāpakāp mazliet ārā un jāpadomā, kas būtu labi Latvijai, tad es teiktu, ka jā, sūtam. Šitie tie jaunieši, kas ir vēstulēs, ja tikai bišķīt izauguši. Nē, vienkārši tur ir tas smieklīgākais. Jā. Nu, tagad visa vidusskolas pārīši ir atdzīvojušies, kuri nu, tā mēs kopā varētu pamuzicēt, nu, bet pasies, kā viņiem forši izdevās. Klausies, tas ir tas pats, kas... Galsāp. Šitas ir vācu seriāls, ko rāda pēc rīta panorāmas sākuma galviņu, kur meiteni iet pat ļāvar un dzied, un viņi tā griežās vēl kā šie, ne, mūzikas skaļās un kaut kas tāds, jā, un tūlīt pēc tam sākās pagāt rāmi TV, tā kā tas, tā man šitā Luka un Stronger izklausās un izskatās. Nu jā, īsos vārdos sūc un banāli. Markus Rīva ir atpakaļ, klausies. Beidzot, es jau biju sabījies. Viņš jau pagājušo tikai gadu nebija, ne? Ja bija, ne? Ja kaut kur viņš bija pazudis. Jā, bet viņš nebija. Viņš bija, bet viņš netika finālā. Nu, var būt, jā. Viņa netika klausies, tad kāds viņa biksēm reku ir aizgājis pēc visas spriežot. Beidzot, arī bez biksēm. Tur vēl bišķi uz leju, un viņš tajā Tallinas ielas kvartālā izstādē varētu piedalīties ar šito bildi. Tāli jau nav. Bigger than this. Ok, šis, es esmu pārāk samaitāts visam šitam, bet Markus Rīvi ir atpakaļ, es domāju, nav varianti. Visi sūtam šito. Nu, beidzot, lai tiek čalīt priekš. Nu, es teikšu tā, visi pareizie algoritmi, visi pareizās formuliņas, bet... Piedod, ja, nu, tas tomēr nāk no Markus, tas ir sorry, man tas ir kaut kas, nu, ja viņi noliek blakus Gupalo, nē, Gupalo tomēr ir labāk. Nu, jā, bet skaties, pakāpjam ārā no mūsu komforta zonas, patīk, nepatīk, bet man lielam es uzreiz var patīk, man nekas vēl ir šim te nav paticis, tad
Nu, sūtam, teiksim, vismaz jautri būs. Un beidzot mums arī būs miera savādāk. Nu, kā tas izskatīsies? 72 gadus vecais Marko Sīvu katru reizi mēģina satvēt Eirovīziju 3058. gadā. Nu, tas kaut kā. Tā viņam Krievijā vajadzēja startēt. Tā viņa, tā ko nu vairs? Stē, protams, ko nu vairs? Ko nu vairs? Nu vairs. Šitas Mārta, tas ir jebkas no Kailijas Minogas pēdējā albuma, kurš tā arī pa vienu ausi iekšā, pa otrā ārā, tur viss ir perfekti nostrādāts, tur viss ir labi, bet tur nekas, nu, bet nav. Re, kā tev interesanti, ka tev Kailija Minoga nāk parātā. Man tieši akal šī liekas kā Taylor Swift. Nu, pareizās formulas jau tur ir, viss jau tur ir, bet vai dvēselīte ir? Palū. Tas ir nākamais traks tajā Taylor Swift un Kylie Minogue kopīgajā albumā, ko nu pat pieminējāt. Tas ir nākamais traks aiz Mārtas. Tas ir tieši tāds pats. Tas ir viena no tie paši zviedru producenti. Vienkārši varbūt to dziesmu otrā palaiduši. Tā ir harmonija. Jā, pareizi. Viņi paņēma atpakaļ gaitā Mārtas dziesmu palaidu. Man visvairāk pārsteidz, ka Dūdum ir beidzot tikus līdz tā, ko Rūta Dūdum nejauka ar viņas māmu, ka ir tikus līdz 90. Gadu kaut kādam breakbeatam, un tā kā, nezinu, visam šim tas stiligam tāds 90. 2000. Gadu pirmajā pusē arī bija tāda baigi populāra šī tas viss tāds. Jā, jā. Un tieši tāpēc es saku, nē, man kaut kā liekas, ka tas jau ir ārpus, ārā jau no modas un ārā no cilvēku galvām prātiem. Sinerģija. Don Boys, ja liekas, klausies šitās netās folk balādes. Es pilnīgi redzu, ka viņi tur ar savām koklēm un kas viņam tur nokāp. Atkal kaut kādu viņi tur plīvojušās kleidās un... Stāra gaismas tāds, jā, tur visādas... Jā, visādas ugudas projecējās un... Nu, tas arī, man liekas, kaut kā tāda Balkāna folks, ne, pat ne Balkāna folks, bet šitās netās balādes tādas tur ir pilns, tur ir, nu... Nu, es teiktu tā, man galīgi šitas neinteresē, pilnīgi nemaz neinteresē. Tautumētis, man liekas, ka šis ir tas, ja pirmais viņas sastāvs vienīgais vai jau kaut kas jauns, jo, man liekas, tautumētis jau tik ilgi pastāv, ka viņas jau ir suita sievas, ne, viņas, tas ir tās paši. Suita mazmeitas. Suita mazmeitis, būra man laimi. Nu, tautumētis no savā stilā, nu, kaut kas tur moderns un tāds, bet vai tas ir, nezinu. Zini, ko es tev pateikšu? Es tev pateikšu, un es ļoti droši vien apvainosies, man liela daļa mūsu skatītāji, bet man tautumētis vienmēr ir tā viņa dziedāšana pēc trokšņa izklausījusies, nevis pēc mūzikas. Te pat un sadziet. Pēc promo bildītes izstāstīja vienkārši kaut kādu random bērnu sētas savākt pie sienas nolikt. Nostājieties, es jūs tūlīt nobildēšu. Un tieši tāpat tā dziesma arī izklausās, kas tāds bija. Nē, man liekas, ka tās vēstules pagājušajā gadā iedeva ļoti atvēra tādu jaunu Pandoras lādi šitādiem jauniem kurķiem. Un es nesaku, ka tas ir slikti. Nu, tas atkal droši vien kādu laiku būs. Un varbūt kaut kas labs tur arī piešķiļās. Nu jā, un tad mēs redzam, ka visi sanāk uz kopā, to līpēc kartupeļa talks, nofotografējusies un ierakstījusi dziesmu. Kas tas bija? Kas tas bija? Pagai. Ludvigs un Līgo. Bet tu takš angliski kaut kas skanēja, tad bija Līgo. Jā. Nu redzi, tas ir tā, ka tev pasaka. Atsūt 15 sekundes kaut ko vienkārši. Mums vajag ielikt kaut ko. Un tad Ludvigs čik ātras uz kaut ko uz miksmašīnas samet. No divām cits pa vienu, jā. Jā, reku tev ir.
klausies, varbūt viņam ir neģēlīgs plāns, jo viņš varbūt ir visgudrākais no visu šitiem te supernovas dalībniekiem, kā viņš tāpat zina, ka viņš netiks supernovā ar šitādu gabalu, tad varbūt uz līgo viņu Latvijas rādio viss atskeņos visās malās, nu tad kaut kāds honorās ienāks, vismaz atsitīs to miksēšanas cenu. Nu jā, kā tad? Kā tad? Tur viss ir skaidrs, Toms Kladerāls, kas domāja, tu nāc, mums viena klaviera balā darbeidzot parādījās. Un šitas atkal ir baltā kreklā, tū plāni pie klavierēm, apkārt lidojušas kameras, un tas ir arī viss. Pa vienā sēkšā, pa otrā ārā, un aiziet beigt titru, viss, saulrietā, viss izčūkst, pazūt, ja baltā gaismā. Jā, varbūt tās kaut kādā tematiskajā vakarā vai kaut kur tam līdzīgi, jo droši vien labi iestādītos, bet... Bet kas attiecas uz Supernovu un Eirovīziju, droši jau, ka nē. Petersons gaismas ātrumā attālinās no planētas Zemes savā kosmosa kuģī, kā redzat, māte plīvo, tur aizmugurē fonā staigāja, tur, kā tos sauc, tos tehniķis, ne, bet, nu, tur kā, kā apkalpes mehāniķis. Mehāniķi, jā, kas tur dzenskrūs, viss tur pieskrūvēja, pieķīlēja viņu tad kosmiskajam Titānikam. Tā kā, nu, mēs paliek šeit, Petersons lido izplatījumā. Es domāju, pēc nedēļas mēs būsim atpakaļ. Nu vēl nebūs tik tā laika, ka tu varam mums sasīt būs kaut kāds. Būsim. Jā. Bet iedomājies, tu arvien tālāk attālinies no saules sistēmas, un tad būs tā kā kaut kādās fantastikas filmās, kur, nu, es tev aizsūtu, čau, Pēterson, tad tev 17 gadus tā ziņa iet, un pēc 17 gadiem tu man arvien čau, Eglīt, un tā mēs tur nepaies ne 3000 gadu, ka nākamās nedēļas laidījumi būsim salikuši, jā. Nu, tieši tā. Bet mums ir jākatavojās 200. Raidījumam. Jāizdomā kaut kas tāds ļoti īpašs. Varbūt kaut kas jāuzaicina. Mīļie skatītāji, ja jūs gribat kādu īpašu viesi redzēt, būs raidījuma 200. Raidījumā, droši izpaudieties, rakstiet komentāros, mēs gribam dzirdēt jūsu versiju, jo, nu, skaidrs, ka mēs varam uzaicināt Donu, mēs varam uzaicināt Tomu Lūsi, Anete jau nu pat bija Rekovā, Arts Dvarjonas sen nav bijis, bet nu, arī viņu varbūt nerakstiet, jo, nu, viņš jau arī tomēr laiku pa laikam te ir varbūt kādu, kas jums tā ienāk prātā, jūs domājat, šo cilvēku kopā ar šo tandēmu Eglītu un Petersonu es labprāt redzētu. 200. Raidījumā, kazī, varbūt mēs arī sarīkotu tādu pārsteigumu jums. Vai ne? Taylor Swiftu, Leonardo DiCaprio, Donald Trumpu. Nu, labi, tāds nē. Freddie Mercury. Vienkārši Fredi. Vienkārši Fredi. Labi, tiekamies pēc nedēļas, lai jums viss labi klājās. Nā. No.